Re! Viss ēters ir te! Medijpratība ir zināšana un prasmju kopums, kas nepieciešams darbam ar informācijas avotiem, informācijas atrašanai un analīzei, satura kritiskai izvērtēšanai, objektīvas informācijas atšķiršanai no tendenciozes. Par aktuālajām tendencēm medijpratības jautājumos dažādu paaudžu vidū šorīt sarunāsimies ar Kultūras ministrijas mediju politikas nodaļas eksperti Agnesi Bergu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Kāda ir tāda aktuālā, varbūt tāda kopējā situācija mūsu valstī medijpratības jautājumos vai prasmes tā kritiski izvērtēt informāciju, atšķirt avotus, precīzus no dezinformatoriem pieaug mūsu valstī? Prasmes kopumā pieaug, bet tās prasmes atšķirās ar dažādām vecuma grupām. Un arī mēs vairāk šobrīd koncentrējamies tieši uz senioriem, jo seniori ir parādījuši to, ka viņiem šīs prasmes trūkst visvairāk, jo pēc datiem, kas mums ir pētījums, kas ir veikts, 25% senioru trūkst šo zināšanu vispār, kā atpazīt informāciju patiesu no nepatiesas, un vēl 25% ir, kā saka, uzķērušies uz nepatiesas informācijas, un to saprot tikai pēc tam. Līdz ar to tā ir gandrīz puse no senioriem, un tas ir tomēr ļoti daudz, ņemot vērā to, cik mums vēl atvēr iedzīvot no seniori. Pirms mēs runājam par šo kampaņu, vispār kopumā vērtējot situāciju, kāda ir secinājuma vai mainās arī dezinformācijas izplatīšanas veidi? Protams, dezinformācijas informācijas izplatīšanas veidi tikai un vienīgi mainās un pastiprinās un dažādi. Vairs tas vairs nav tikai tādas internets, ar ko mēs esam biežāk sastapušies, bet arī jau paskatīties tiek mesti visādas šīs te informācijas lapiņas un arī telefona zvana tiek veikt. Līdz ar to šīs dezinformācijas izplatīšanās veidi ir ļoti, ļoti daudz un dažādi. Tāpēc arī tas ir medijpratība ir arvien kritiskāka prasme mūsdienās. Bet kā izvērtēt, kas ir tā viltus ziņa? Kā saprast, ka šai konkrētajai ziņai, šim konkrētajam vēstījumam nevar uzticēties? Jā, mēs arī šajā kampaņā esam tikai izveidojuši tādus piecus soļus, piecus pamatprasmes, bet tas neatiecās tikai uz senioriem, bet vispārīgi uz visām prasmēm. Tas pats būtiskākais ir pārliecināšanās par ziņas vēstījumu, tad vai tas tev liek justies labi vai slikti, vai tas uzreiz jau aizdomas mazliet varbūt. Tad nākamais ir par ziņas avotu, jo ir jāpārbauda, no kurienes šī ziņa ir saņemta, un kā rāda dati, tad ļoti daudz cilvēku, arī Latvijas iedzīvotāji un arī seniori uzticās tieši radiem un draugiem, 66% no senioriem. Un tad līdz ar to arī šī informācija ir nepieciešams pārbaudīt, pat jo viņi nāk no kaimiņienes, tad ir nepieciešams pārbaudīt tas avots un, protams, pats ziņas saturs. Jo būtiski ir saprast, vai kāda ir šī gramatika, kāda ir šī valoda, attēli, video, viss kopums, vai tas liek, vai arī tas liek rīkoties, izdot naudu un tamlīdzīgas lietas, jo tad jau tu sāc aizdomāties par to, ka kaut kas varbūt tomēr nebūtu. Šīs ir tādas trīs, kā saka, satura izvērtēšanas prasmes. Un tad jau pēc tam mēs tālāk aicinām uz citām darbībām. Jā, es jau pieminēju šo informatīvo kampaņu tieši senioriem. Nosaukums viltus ziņas ir lipīgas. Mēs zinām, ka pandēmijas kontekstā, protams, ir lipīs. Kā starp citu pandēmiju ietekmē tādu senioru kopus tieši dezinformācijas? Jā, tas ir arī principā viens no iemesliem, kāpēc šī kampaņa tapa, jo, kā mēs redzam, arī visi vakcinēšanās jautājumi tomēr ir ļoti strīdīgi un informācija ir ļoti dažāda un ļoti daudz. Viens saka tā, otrs saka tā, tāpēc arī mēs aicinām šo informāciju izvērtēt, kas tiek saņemta. Tā kā es neteiktu, vai tas ir sliktāk vai labāk, tieši šajā laikā tas vienkārši daudz labāk parāda esošo situāciju. Jā, jūs pieminējat šo vakcinēšanās procesu, un, kā mēs zinām, tur diezgan lielas seniori, vēl nav daudz saņēmuši vispār pirmās vakcīnas devas, vai ir pamats domāt, ka šāda kampaņa to seniori sasniegs, vai viņi atsauksies, cik atsaucīgi varētu būt? Ļoti grūti ir pateikt tas, ko mēs šajā reizē izmantojam vairāk viņiem draudzīgus informācijas kanālus, jo kā mēs esam pētījuši šo auditoriju, tad 87% informācijas saņem tradicionālos medijos, kas nozīmē, un katrs trešais seniors vispār nekad nav internetu lietojis. Līdz ar to mēs arī cenšamies caur šiem kanāliem pie viņiem nokļūt, kas ir tradicionālajā mediju, televīzija, radio, sadarbojamies arī ar Nacionālo biblioteku, ar pašvaldību iestādēm, ar ārstniecības iestādēm, kur seniori apgrozas, lai šo informāciju viņiem nodot. Un tā kā, varbūt, ja negluži pārliecināt vakcinēties, tad vismaz padomāt par šo informāciju, ko viņš saņem un kā tas ir ietekmēt viņu dzīvi turpmāk. Vai mēs paši varam savas ģimenes seniorus kaut tā veidā uzrunāt?
Kā viņiem stāstīt par šīm viltu ziņām, kā pārliecināt, ka ir jāpārliecinās savukārt par šīs ziņas patiesību? Nu jā, tas ir ļoti sarežģīts jautājums, jo, kā viņi saka, ja ir kompetents cilvēks, kurš šo informāciju stāsta, tad jau ir viss kārtībā, bet, kā mēs redzam, nevienmēr visiem ir šī kompetence. Un es teiktu, ka pašiem senioriem tomēr ir jāpaļaujas arī uz tām savām prasmēm, nu pārbaudīt, nu paskatīties, vai tas, ko man draudzina vai kaimiņš teica, parādās arī medijos un aicināt tomēr pašiem vērsties un šo informāciju meklēt, jo viens ir mediji, tāpat tās ir pašvaldības un valsts iestādes un bibliotekas, kurās ir pieejamas plašas dažādas klāsts. Nu, ja tas tomēr ietekmē mazliet tavu turpmāko dzīvi, vai kā tamlīdzīgi, tad nu, būtu vēlams pašam tomēr pārbaudīt šīs zināšanas. Jā, nu tad noteikti sarunas noslēgumā apkopojot vēlreiz šos piecus pamatu soļus, vēlreiz jebkuram mūsu skatītājiem, kas ir mediju pratības uzlabošana. Nu jā, pirmais ir pārliecināties par vēstījumu, otrais ir par ziņas avotu, no kurienes šī ziņa ir nākusi, tad par pašu ziņas saturu, cik korekta šī ziņa ir, tad ceturtais, ko mēs aicinām, ir veidot savu ziņu avotu sarakstu, kuri ir uzticami un objektīvi, un noslēgumā mēs, protams, aicinām neklusēt, ja pamana, ka šīs ziņas ir nepatiesas un pašam, protams, viņas neizplatīt tālāk un arī aicināt citiem to neizplatīt. Nu, ko, mēs ceram, ka kampaņa tiešām sasniegs savu mērķu auditoriju, protams, arī cits, jo nu, tas jau noderēs arī visām citām paaudzēm. Paldies, Orita, par sarunu. Paldies, mums liels. Tad mūsu studijā bija Kultūras ministrijas mediju politikas nodaļas eksperte Agnes.